Sveicināti jūs mājās! Sveiki. Lauku rāka, lauku sāta! Atrodies, mēs iepriekšējā sērijā prasījām, Ogle 3, jūs varat mums atsūtīt hūdijas, mums salst, jums atsūtīt džemperi. Sacūtīt hūdijas tikai, kuru jāpiešoju pašam kapuču. Kapučus vēl gaidam, kruči. Paldies locekļiem, dusma būda, papildus saturs, vai kaut kas cits skatāties locekļi. Piektā sērija, tur kāds tika izbalsots pagājušajā sērijā. Labi. Varbūt. Šodien būs interesanti izbalsošana, tāpēc mēs uzreiz tīsim uz to. Jā, tikai ko viņi tur dara, tajā lauksētā, kuram jau interesē. Darbs, darbs, darbs. Jā. Nu, okei, tomēr izēm cauri bišķiņ tur pāris minūtes. Jā, Marta būtu apbēdināta, ja mēs nepastītos uz viņu mazliet. Netik labi. Atcerās sākam no rīta. Jā, iet zvanīt, zvanī. Tā cieta, ka viņi tur viss smagāk strādā. Jā, nu smagas zvanas. Dingi, dingi, dingi. Jā, raks slīns jādomā, tā kā visu nedēļu, kurš būs slīns. Jāvēro viņus. Oh, my god, jāvēro. Labi. Vasali, broļi un mosas. Vasals! Lauku sētā ir sākusies jauna darba nedēļa. Katru gadu mēs tīram grāvjmalas. Arī šīs gads nebūs izņēmums, tāpēc šīs nedēļas darbs ir iztīrīt grāvjmalas. Ok, šitiem visiem tagad visi gauja jāiztīra. Nē, nē, geimala. Geimala? Geimala viņam jāiztīra. Tur ļoti ātri gan jau tas būs. Zaģēt ar rokas zaģītajā, nu. Kurš darbiņš man patīk labāk kā sūdi. Pa sūdiem es esmu apmierināts, visi sēdi strādā tālāk. Tas ir atzarots, tas ir malk, tas, kas nav atzarots, tas nav malk. Nu, viņi izdomāja, ka šī ir malk. Tā viņi izdomāja, bet es neliktu izdomāju. Es arī sliktu čupa. Tad nevajag dzert. Bišķiņ jau man viņa besīja, bet nu neko. Jā, jā, šonedēļ jāizdzīvo. Mēs ar Evas ļoti kašķājāmies, bet virtuvē nu, mēs nolēmām to, ka ko... Kas tas? Vegāns sāpnes? Visi vegāni. Piecerās augšā. Kur ir mani vegāni? Ja man nelabi palika, cik tiem vegāniem palika slikti. Tādu restorānā pārdod. Šis jau gatavs. Gaļas rullīšu un viss pārējais. Tas ir fantastika, tā kā bez mazai restorānā. Kur tik daudz var ēst? Es savā dzīvē tik daudz neesmu ēdis. Bez jārā un vēl viss garšīgi. Nav ko pat pasūtīt. Es vēl aizmirsīt, ka tāda dēva eksistē. Visas dusmas sevi ir pārgājušas. Bez jārā. Jā, tā ir. Tā ir, ja paēd garšīgi, ja tev pabaro sievieti ļoti garšīgi, visu nevar uz viņu dusmu. Nav. Besi ārā, nav. Man ir reāli besi, jā? Jā, bet, nu, īstenībā no favorītiem, ja man būtu jāizvēlās ar stroķi pie olām, tad es izvēlētu zēbu. Ko tu te taisi šovu, kur nav? Aivi turi viņu. Mēs neesam mūti. Tas, ka šeit ir smalki zariņi. Virziens. Jā, jā, virziens. Viss taču ir pareizi, no šito mums Tu te taisi šovu, kur nav? Aivi turi viņu, mums jūsmas jāliek ārā. Mums jau bija vienošanās jā par to sakrāmēšanu, bet tu jau atnāci. Jā, te lauku sētā viss mainās ļoti ātri, divi nepareizi teikumi un viss tu esi nīstākais cilvēks. Tā ir, tā ir. Tu teici mīkstākais vai nīstākais? Viens, abi kopā. Tagad laiks baig grūtai, zini. Un tāpēc arī tāds saspīlējums tajā lauksētā, tāda riska, ka pāris teikumu visu, tu esi tikai out. Tu esi tikai, tev jābūt uz, nu, obligāti katru dienu uz strīpes. Nu, visiem vajag tās 10 štukas. Visi grib tās, nu, gandrīz 10 štukas. Interesanti zināja, ka tur jāmaksā arī ienākuma nodoklis no tās summas, vai viņi samaksā ienākuma nodoklis? Tur arī aizvēršanas nodoklis. Tur arī aizvēršanas mūtas nodoklis arī. Kristaps pagaidām nav nereiz maksājis. Labi, bet, nu, skaidrs, uz līdzenas vietas atkal kaut kāds tā kā zarus nesadalīja. Jā. Kur zarus likt? Nezinu, voksējis! Labi, doj, ejam pisties, doj! Interesanti, kas būs izbalsošanā, jo Eva vairs neizstās pēc galvenā ļaunuma. Jā, visiem tagad patīk, oh, jā, tur garšīgi uztaisīt ēst. Ej! Eva, jo, paliek vēl? Jā, tas tikai... Kas galvīts, kā laicinē? Tā darba cīši daudz. Cīši daudz. Ja tu mūs iedar dūnu mūdzēt, tu esi nākamā, tu esi nākamā garanta. Pirmī tu teici, es man tur palīdzu, es nē, viņš strādā. Tagad saka, kā ir. Tu jau reāli viņi ruči ārā. Tu tagad saka, kā ir mūs. Es jau to ne. Vai tu nāc ar mums, vai tu esi nākamā ārā? Nu, ko es redzu, kā es mums, es redzu, ka viņš ir Nu, tagad pasaka, kā ir. Kā ir, es gribu. Ko tu gribi palikt ilga šau, vai tev liekas, kā būs pareizāk? Kā tu var izdomāt, kurš ir no viņiem stiprāks Edgars vairāk stresu, jo ir lielāks stress, jo tu neko izdari. Es tagad nerunāju par Aivu, es tagad runāju vienkārši. Bet mēs runājām par Aivu, un tu pārgāji par Edgaru.
Ja tu mums dur munci, ko lai mums ir vieglīgi? Mēs... Nu, tad labi, tad rakstiet vienkārši manu vārdu un viss ejiet taču uz galīgi. Nu, re, nu tu nonāc pie tā, ka šitā ir. Vau, šis bija diezgan labi. Vegetāls Emi un Oskars. Es centos, cik vien labi varēju. Tas bija reāli teātra līmeņa vērts. Jā, Dailes teātri jau zvana. Varam mēs tā kā jūs lūgūs no jūs sērijas? Jā, Aina, trīs cilvēki tur apspriež pie galda, kaut ko ļoti svarīgi. Viņam viens čāls. Fiziski deformēts. Un viena sieviete tur sāk smieties, un viņa jautra. Un pēc pāris sekundēm viņa nav jautra. Viņa tikai sadusmojas un visu, un aiziet prom. Un pat neviens nesabuģējās tik rūt. Parši šito daļu es izlaižu. Pati. Pati līdz beigām. Ir tāds neumalīga situācija, kad Aivs ar saimniecu tur kaut ko šiverējās pa vakariem. Jā, tur no malas modrs redzēja, ka mēs tur runājam ar saimnieci, tad tur viņa uzlika tur galvu man uz pleca un tā tālāk. Nu, ir kaut kādu secinājumu es tur izdarīju. Mēs nesteigām ar viņam baigi pavadīt to laiku. Nu, bija labi, vienreiz tur atpūtas telpā pasēdējām. Tilīgi, dēm, saimniece is a player! Tikā visu jāizvelk no šitā šova. Gan darbu, tikai lai viņš strādā. Dabūt naudu gan jau arī. Arī naudu. Arī hate viņi dabūt, hype viņi dabūt. Bet man prieks par Aivu, es tikā, nu, joders. Tas ir tas, kas viņam trūkst. Joders. Nu, nav tā, ka mēs tad staigājam apkār kaut ko čupojamies un tā. Es cenšos tur. Viņi tā nedarīt. Nu, pret Aivi man ir simpātijas. Reizēm mēs aizējam kaut kur divatā, pasēžam, atpošamies, parunājam un viss. Bučas nav bijis. Bet tas ir laika jautājums. Ko domā par to, blē? Lūpču šito! Jā, sorry, Aja. Sorry, Aja. To jūs varat darīt, pu šova. Ne jau šova laikā. Nu, viņam ir jāčāpo mājās. Tas, ka man ir simpātijas pret Aivi, man tas baigi neietekmē lēmumus. Jo tas tomēr ir šovs. Un tā ir spēle, principā, kur tev ir jāskatās, patīk vai nepatīk cilvēks. Tev ir jāskatās, vai viņš tur ir bijis sliņķis vai čaplākais. Pārējai ir uzēduši. Saprati? Martai vienalga, tikai kā Aivis tur viņai tur vai ne, neko. Tas nav tas, kur viņi vērtē čaklumu. Viņi grib, lai viņš strādā un visu izpildi. Ok, izstāsts diezgan interesanti, tāpēc mēs atstāsim to, lai jūs pasitieties paši. Jā. Mēs pagriezīsim uzreiz uz izbalsošanu. Stilīgi. Vasali! Vasals, Joņi! Paldies, saimniec! Es tikai sapratu, ka mēs iztumies kā tie, kas tipa apsargā, lai nebaigi brojām. Un tas lauks sāc, cip... Ok, saimniec viņu pagaidām nebaigi. Jo, cīgi ir. Palālā! Tā mēs viņus apsargājām toreiz šovā. Un Edgars jau guļ, nu tur viss puses no viņam guļ. Šo Edgars šo tur. Un Armands skatās mums. Lauksēts čaklākais, lauksētas sliņķis. Šajā nedēļā lauksētas sliņķis ir Aivis. Kas notiek? Aivis, pasies, viņš tā strādāja, ka viņam pat ceļu izdīja. Man liekas, viņš ir izredzētais, nu vismaz saimniecai. Vairāk slikas strādā ar mūtu. Jā, man žēl, Aivi, viņš mums bija kaut cik jautrs. Fan. Jā. Šajā nedēļā viņš sevi parādīja sliktāk nekā pagājušajā. Un negāja tie darbi tikrai tas priekš. Aivis vairāk sēdēja nekā darbojās. Šīs nedēļas lauksētas čaklākais. Eva! Opa! Hello there. Oh, I'm so happy. Neviens neaplaudē. Neviens neaplaudē. Es biju uz bērēm, kur pat vairāk aplaudē. Tavis plecs Armands. Rokas nost. Tā bēva. Bet ko viņi darīja? Viņi tikai gatavoja ēst. Tas nav garšīgi vispār. Tas nav kādīgi. Edgars pat... Eva čaklākā. Turn tables. Paši. Eva. Līdz šim lauku sētā neviens pavārs nav tā slavēts, kā tu. Vienkārši.
jumīgs. Te pat nav ko teikt. Man arī. Tas ir vienkārši. Es atvainojos, kas tā pa franču lodas. Sanāk, viņi neapmierināti par to, ka pavāri ir čaklākā šodien. Jā, bet viņi nebūtu... Pirmā vēsturē. Jā, bet viņi nebūtu uztaisījis ēst, viņi tur nomirta. Tas vispār, un visi šokā, bļāviens, kas pa figņu, tas jau... Viņi tas visi nomirta. Tu pat ārmantis, un kurš kā lāks kāpu? Ja visi nomirst, kurš raks kāpu? Zini ko, es arī negribu neko teikt. Bet es pateikšu, jo es gribu. Ne, nav jau tā, ka viņi baigi tur daudz strādā, kaut kāds zarfs griezi, un viņi grib par to kaut 100 eiro dabūt. Jā, fuck. Vienš zarojiņš. Ar trimmeru. Nu, ar trimmeru tur. Aivis vispār tur atpūtās. Nē, viņi būtu tur ar rokām plēsuši tos zarfs. Mums jau nerādīja, kā Eva tur skrēja pakaļ visām vistām, tā kā katru izplakoja pēc tam. Katrā jau tur pārklāt kaklu. Jā, kā kaut rūpnīs, tur zini, par robotu pārvētās, un tur zini, tikai pārstrādāja tās visu, tur sagriez. Jā, un visi šokā, bļēņas, sieviete čaklākā, kas tas notiek? Es... Kas vēl tā, ka būs sieviete uzreiz lauksā? Es vispār esmu misogonists. Šoks. No, ko teiks nemaz? Totāls šoks. Tu plēst, Viņa lieliski parādījies jau virtuvē, kā arī pārējie... Jā, cīstu, cik viņa lieliski izklāst. Virtuvē. Būs viņa kaut Michelin zvaigzni dabūja, tā ir Martas virtuvē. Martas virtuvē. Vienu Michelin zvaigzni. Tagad nākot vietai, kaut lordi. Čipa, ļoti cīši, skaisti. Cīši, neslikt viņa iztās, jā, es piekrītu. Izskatās, ka mēs te esam vergi. Nevis dalībnieki. Jo... Te nenovērtē čaklākos, kas dar darbs, te novērtē Oj, puždienas, jo atsūtē puždienas. Oj, nēns, modri, mēs jau cik sezonas sakam, ka jūs tur esat vērni. Vecīt, nēns, Ameriku aizgāja tur. Ameriku atklāja. Čals brīvprātīgi pieteicās uz vergiem, un tagad kaut kā protestē. Jā, atdeva savas tiesības, ka nu jā. Viņā saskatījās tur iepriekšējās sezonas, kur tur, zinu, trīs čaklākos pēc kārtas vienam tam pašam dēlu. Jā, sopelnīši tur normāls bikses jau nopirka. Izvēle ir izdarīta. Jūsu vidū ir kādi divi, kurus jūs ne acu galā neieredzat un vēlaties raidīt prom no lauksētas. Edgars! Edgars! Kristaps! Emīlija! Kristaps! Emīlija! Edgars! Kristaps! Tas visas b***s ir jāsit ārā pa vienai, tā kā tur viss b***s ir. Viss b***s līdz b***s, nu b***s. Nu. Emīlija! Vēl stilīgi. Pļēns. Var vājāk bišķiņas iztās gases. Bet tas ir interesanti tā, ka es esmu lai skaits bijis šitās tajā balsošanā. Redzi? 3-3-3. Emīlija, Kristaps un Edgars. Kā, bet viņiem divus jāizvēlās. Viņi nevar visu trīs sēst. Jā, divi, jā. Tagad notiks cīņa par pupām. Par kuriem labāk ir pupas uzvar. Kuri divi sēdīsies blaku Saivim, tiks noskaidrots lauka sētas klasiskajā uzdevumā pupiņu šķirošanā. Uzmanību, gatavība aiziet! Stop! Pārējie atkāpjas. Emīlija, Edgar, nost. Pārbaudīšu tavus traukus. Kristap. Vienu pupiņu, boj no Tā ir tikai viena pupiņa, jo nekas vien. Ej! Vienu kļūdu jau var. Visu jau tā drīkst. Nu, tad sanāk, vai nu Edgars un Emīlija paliks. Kristap, diemžēl, uzmanību, gatavību aiziet! Stop! Stop! Tu pateici stop, pārbaudīšu. Divi pēc kārtas, tu ināro! Jāņa rāzes uz guri triks, kurlu. Jā, nav baltās pupas un brrrt parādās baltā pupa. Bet pārsimšos triks, tā esi galvā, kur pupa nav pupa, un tā kā no dirs. Rek pupiņā, balta no dirs. Rek pupiņā. Mums jāuzstājas štāt ar kādu pupiņu dziesmu. Lauku sētā rekurīrā pupiņā, mana pupiņā. Hei!
Ei, balta melnā pupa. What the fuck, tur pat viņas ir sarkanās. Jā, bet... Kurš pateica, ka ir kādas melnās. Jā, bet pēc krāsas vairāk tās brūnās, viss tās. Jā, ja tā godīgi, tad to taisnībā. What the fuck, Jānis rādnā. Ņēma visus laukus ēdā dīrsā. Mūs sanāt, tev sanāt. Es aizgāju uz vienu satīnu koncertu, un es jau varu grūt par reperi. Jā, jā, jā. Kristaps pasaka stop. Viena pupiņa. Pie sevis nodomāju. Pēc tam pasaka Edgars stop. Arī viena pupiņa palika. Vēl viens zābak. Sanāk, es ar diviem zābakiem sēdēju blakus. Emīlija, nu šādi lauksētā vēl nav bijis. Un tu ar četrām nešķirotām pupiņām atgriezies pie pārējiem. Malacis! Malāc, nešķiroj pupiņas. Jā, yeah, tu neizpildi uzdevumu, bet tu paliec. Tāpēc, ka citi failoja tavā priekšā, kā daudz ir daudz, nu kā bieži vīrieši tā dara. Tikai, sustrauc brēnesis ar meiteni sacenšos. Es ātrāk, būtu viss op. Labi. Es beidzu. Būs tolēdzēks. Būs interesanti, ja būs divas pupas pēc kārtas. Divas pupu cīņas pēc kārtas. Tā būs otrā mūsu dziesma. Izšķiro manas pupiņās. Kā tevi sauc man pie pakaļā? This is so cringe. Edgar Kristap, to, kuram no jums būs tiesības izvēlēties uzdevumu, mēs noskaidrosim salmiņa vilkšanas cīņā. Kurš izvilks garāko salmiņu, tam arī tiesības izvēlēties. Tātad tas ir tavs, salīdzinat. Nu, man bieži garāk. Kristap, tev garākais salmiņš līdz ar... Aiziet salmiņu. Man arī bišķi garāks. Aiziet salīdzināt savā starpā. Ar Edgaru salīdzināt. Edgars šitam tā. Reāli tā bišķi garāks. Kristap. Šķirosim pupiņas. Paldies par izvēli. Trešo, ej, otro reizi pēc kārtas pavīru. Simto reizi vispār. Simtās, tad ir jubilējas pupiņas šķirošanas. Simtās pupiņas. Starp visām sezonām. Jep, tieši precīzi. Viņi gatavi. Jā, mums tā kā simtās tā pupiņa jubilējas šķirošana, mums būs kaut kāds īpašs events arī. O, jā, zelta pupas šķiros. Stop. Stop. Pārējā. Stop. Stop. Nu, ko... Otro reizi pēc kārtas viņš pasaka pirmais stop, un Edgars uzreiz aiz viņu pateica stop. Ā, jā? Jā. Tik forši. Anyway, tas bija gej. Pasties modru. Modrs jau gaidz. Modrs jau izšķirot. Kurš patīks? Bet nu, tā kā sanāk, ja Kristaps uzreiz divi iet prom, ne? Tad tā, kam Edgars nāk iet prom. Atkāpjās. Edgar, tu teici savu stop sekundi pēc Kristapa. Kristap, pārbaudi tavas pupiņas. Nu, es tur neko neatradu, bet atradīs, tad man liktenis ir. Kristap, apsveicu! Atgriezies! Edgar, tu kā otrais pateici stop, pārbaudīšu uzreiz arī tavas pupiņas. Jā. Edgar, kārtībā! Atgriezies pie pārējiem! Ko? Fuck, jā. Ko? Kāds atgriezies pie pārējiem? Paga, viņš nafiktenim trīs tur bija. Vienkārši, lai cipa masas skatā. Cipa, lai aizņemtu telpu labāk. Tas ir... Lame. Nē, Edgar nevar. Ja Edgars zaudēs, tad viņu atstājam. Ja Kristaps un Aivis zaudē, tad viņi jābied prom. Bet jā, tā kā stilī, viņi... Kristaps un Edgars varēja tā kā iesildīties vienu pupiņu šķirošanu. Aivis tur sēdē un skatījās, stubām Marta man par sliņķi izlēt. Kā viņi tā vajag? Un arī tagad Aivis iet projām, viņi vienkārši ir vispār šo zonu, grib visu stilīgāko saisūtīt uz pirms projām. Nu jā. Pagriežās ar sērijā taču bija. Stāvēt, ko pagriežās ar sērijā izlēt. Mārtiņš. Ah, Mārtiņš, jā, viņš bija stilīgs, jā. Viņš bija stilīgs. Viņš bija pirms tam brīdim stilīgākais, kad aizgāja Rudzīts, un tagad Aivis. Tad zināja, kas nākamais stilīgākais, tad jau laikam nezinu. Neviens. Neviens, viņi visi paliks. Nelik šo laiku. Jā, nē, nu, skatieties pilno sēriju, tur, kur viņi vēl tur, šajā sērijā viņi vēl tur masējās kaut ko. Kaut kāds tur visādas izvirtības bijis, var skatīties Go 3, dusma būda, un tādu locekļu var skatīties papildus saturu. Locekļiem. Jā, nu un ko, un vēlreiz paldies Go 3 par šitiem IT supportu. Jā, mēs pārprogrammēsim. Iesim pastrādāt tūlīt. Aplaudosim kaut ko. Nu vienkārši šitā dzīvē nekad nav bijis, kad kāds ir drausmīgi nepatīkami.